Re, viss ēters ir te! Finanšu ministre uzdeva valsts ieņēmuma dienesta vadītāja Ināre Pētersonai līdz 1. maijam nodrošināt, lai tie dienesta darbinieki, uz kuriem ir kritusi nopietna aizdomēna, vairs nestrādāt vidas struktūrās. Ināre Pētersone ir mūsu studijā. Labrīt! Labrīt! Sakiet, vai šobrīd ir apzināti visi darbinieki, uz kuriem ir kritusi nopietna aizdomēna un kuriem turpmāk nāksies rotēt? Nu, jāatzīmē tā, ka ne tikai vai visi šobrīd ir apzināti vai iepriekš vai uz priekšu nebūs tādi darbinieki. Nevelti ir likumdevējs ir paredzējis, ka valsts ieņēmuma dienestā ir viena no struktūrvienībām iekšējās drošības daļa, kuras pamatfunkcija arī ir identificēt šādus darbiniekus un mēģināt tiesiskā ceļā no tādiem darbiniekiem atbrīvoties. Tas ir tāds nepārtrauks process. Katru dienu, katru, teiksim, mirkli kaut kas mainās, jo viens ir identificēt, bet pēc tam tiesiskā ceļā, kā es arī teicu, iegūt šos pierādījumus, lai no tādiem darbiniekiem atbrīvotos, bet tiesiskā ceļā. Iepriekš tā tad izskanēja, ka apmēram 70 cilvēki varētu būt tie, kurus skars rotācija, pēc tam izskanēja, ka vairāk nekā 20. Šobrīd tie ir vairāk nekā 20 cilvēki, kas rotēs? Redziet, pirmām kārtām arī jūs minētos skaitļus, es nezinu, no kurienes tādi skaitļi tiek minēti, bet tas, ka šobrīd tiek paredzēts, kad uz rotāciju, jo atcerieties arī, teiksim, publiskajā telpā, ministra arī bija minējis, un arī publiskajā telpā arī es arī vairāk kārtās apliecināju, ka ir divi veidi uzdevumi, kas ir saņemti. Viens ir identificēt šīs personas un no šīm personām atbrīvoties, ko es arī iepriekš teicu, ka to tu var izdarīt tikai tiesiskā ceļā, jo mēs dzīvojam, bet otrs arī ir struktūrvienība vadītāji, ir bija četri struktūrvienības, ko pat mūsu ministra bija minējusi, vadītājs un vietnieks rotēt. Tā kā izejot no tā ir gan labi, gan slikti, dažādi, teiksim, veidi rotācija, un, protams, vairāk nekā 20. Vai šo darbinieku vidū ir arī tie cilvēki, ko mūsu kolēģi de facto konkrēti minēja par nodokļu nemaksāšanas schēmām, vai arī šie konkrētie cilvēki ir šajā aizdomīgo sarakstā? Par kuru jūs konkrēti domājat? Nu, pašā sākumā redzījums aizliegtais paņēmiens un de facto minēja vairākus, kur ir ar īpašumiem un un milzīgiem naudas uzkrājumiem par mantojumu, zināms konkrēto no mātes skolotājas. Nu, teiksim, pieminētais Dirnēna kungs, viņš arī kopš pagājušā gada decembra vairs valsts ieņēmuma dienestā nestrādā, līdz ar to, protams, uz rotāciju viņš nevar tikt pakļauts. Un citi, kas bija cieši saistīti ar viņu, vai tādi ir manīti, jūsprāt? Protams, arī, teiksim, šī informācija, kā es arī teicu iepriekšējā gadā, ka mēs uzsākām analizēt amatpersonu deklarācijas, arī šis rezultāts kā tāds ir no nodokļu kontroles pārvaldes nodots ar iekšējās drošības daļai, un viņš ir ietekmējis to informāciju, ko mēs esam iesnieguši ministrei uzvārdus. Jā, finanšu ministra vakar arī bija mūsu studijā, arī runājām par šo jautājumu, un, protams, arī viņi uzsver, ka ne visi, kas tiks pakļauti rotācijai, ir cilvēki, uz kuriem krīt aizdomas, bet tomēr rotācijas mehānismam kā regulārai parādībai ir jābūt izstrādātam valsts ieņēmuma dienestā, lai reizi 5 gados rotētu šos darbiniekus. Vai ir šobrīd skaidra sistēma, kā tas notiks nākotnē? Nu, pirmām kārtām, lai arī izpildītu šī brīža, teiksim, uzdevumu, kas ir līdz 1. maijam, vispirmām kārtām valsts ieņēmuma dienests mēģināja izpētīt, kā ir mūsu valstī, kādas ir šīs tradīcijas, likumdošana, iespējas, citu iestāžu prakse. Jāsaka, diemžēl, nu, šī prakse ļoti, teiksim, retos iestādēs, kur ir. Mēs pārņēmām šo labāko pieredzi, mums ir izstrādāta kārtība, bet tajā pašā laikā paralēli mēs pētam arī citu valstu pieredzi. Un konkrēti, teiksim, rotācija kā sistēmiska pieeja valsts ieņēmuma dienesta darbā uzdevums ir, manuprāt, 1. augusts, tā kā mums vēl ir laiks. Bet jā, mums rotācijas kārtība ir izstrādāta, un mēs šobrīd arī pirmā šī rotācija, kas ir vadītāji šo struktūrvienību un vietnieki, arī manā piedāvājumā, ko es ministrēju esmu izteikusi, ir mazlietiņi plašāk, jo jāsaprot ir vienu, nu, teiksim, samainot tikai 4 saskaitāmos vietām, diez vai, jo tomēr ir jāņem vērā arī iepriekšējā pieredze. Un ko cilvēks arī var darīt, viņa zināšanas, viņa prasmes, kas ir ļoti būtisks. Jo, manuprāt, vadītāju rotācija kā tāda, nu, viņi ir ar mērķi, lai uzlabotu, pilnveidotu darbu un šo pozitīvo pieredzi nodotu no vienas struktūrvienības uz otru. Vakar mūsu kolēģi panorāmā minēja, ka divi vīrieņi varētu tikt rotēt uz tieslietu ministriju, vēl 4 uz iekšlietu ministriju. Vai ir jau kādas konkrētas vietas, redzēt, nu, jūs esat
nolēmuši, kur viņi varētu strādāt? Nu, pirmām kārtām, lai kaut kur aizrotētu ārpus valsts ieņēmuma dienesta, manas pilnvarojums beidzās. Ja? Es varu skatīties tas, kas notiek manā dienestā un varu piedāvāt, bet lai kāds, teiksim, piekristu saņemt arī, teiksim, mūsu darbiniekus un ar viņiem turpināt strādāt, tad ir jābūt iniciatīvai arī no otras puses. Jā, šobrīd notiek dažādas diskusijas, un es ļoti ceru, ka arī šīs nedēļas beigās noslēgsies un būs mums gan man pašai skaidrs, gan darbiniekiem skaidrs, un arī pēc tam publiski mēs arī, protams, informēsim sabiedrību. Vai šī iniciatīva no otras puses, vai tā ir no Tieslietu ministrijas un no Iekšlietu ministrijas? Es neesmu pilnvarota komentēt. Sagaidiet, ir cilvēcīgi, kā jums šķiet, arī, ja iekšēji valsts ieņēmuma dienestā, kad notiek rotācija, vai tās būtu citas ministrijas, nu, tiem kolēģiem, kuru departamentos atnāks strādāt šie ierēģi no valsts ieņēmuma dienesta, kuri būs nu, diezgan zināms, ka ir šajā rotācijas programmā, kā viņiem būs sastrādāties? Tīri psiholoģiski, es domāju, ne tikai tie, kas arī rotēs ārpus valsts ieņēmuma dienas, bet arī iekšienie, kas rotēs, un arī šī brīža, pēdējo mēnešu brīža, teiksim, spriedze ir, protams, ļoti augsta, kas ietekmē arī mūsu ikdienas darbu. Bet tajā pašā laikā es arī mēģinu gan publiski, gan arī kolektīvā runāt un stāstīt, mēs nerunājam par cilvēkiem, pret kuriem ir iegūti šie pierādījumi. Tātad mēs runājam par cilvēkiem, kuri ir identificēti, kurus ir padziļināti jāvērtē un jāpārbauda, jo pretējā gadījumā, ja būtu valsts ieņēmuma dienestam šie pierādījumi, ja būtu citām tiesību sargājošām iestādēm, tad attiecīgi būtu vai nu krimināla process uzsākts, vai, teiksim, disciplināra lieta. Mēs runājam par personām, kuras ir nonākušas uzmanības lokā. Un tas, ka amatpersonas deklarācijā ir kaut kādi, teiksim, uzkrājumi, aizdevumi, dīvaini, aizdomīgi, tie visi ir jāvērtē, jāpārbauda un jāiegūst pierādījumi. Un tas ir laiks. Līdzīgi tāpatās kā jebkuru citu, teiksim, fizisku personu attiecībā uz nodokļu nomaksu. Arī šo amatpersonu, teiksim, valsts ieņēmuma dienestā arī tiek tādā līdzīgā, teiksim, vērtēta, jo, nu, tiesiska valsts galu galā, manuprāt, mūsu valstī ir. Cik šobrīd ir darbinieki ar šādām, tā kā jūs sakat, aizdomīgām deklarācijām? Pagājušajā gadā es arī, manuprāt, minēju, 173 bija no tiem 4000 mūsu darbiniekiem, kas bija identificēts. Lielākā daļa jau ir noslēgusies ar dokumentiem, ar paskaidrojumiem, ar darījumu partneriem, teiksim, viņi ir pierādījuši to un ir šī liekta slēgta, bet tajā pašā laikā ir arī atsevišķas personas, kurām ir uzsākts administratīvais process, ir pieprasīts papildus deklarācijas tīri no nodokļu nomaksas. Bet tā ir, teiksim, tā sadaļa, kas ir saistīta ar nodokļu nomaksu iespējamu. Bet, protams, kā es arī teicu, ietekmē arī iekšējās drošības daļas, teiksim, informāciju, jo nu, viņas korelējās ļoti labi. Tātad papildus informācija no cik darbiniekiem ir pieprasīta? No 173 bija pieprasīta sākotnēji. Sākotnēji, jā. Jā, ir. Un šobrīd, ņemot vērā, ka vēl pat 14. Gadu viss darbs nav pabeigts, arī ir iesniegtās jaunās deklarācijas tiem darbiniekiem, kuriem uzdod jautājumus jau par 14. Gadu paralēli, ja ir kaut kas nepieciešams arī par 15. Bet ir uzsākts arī darbs amatpersonas deklarācija arī par 15. Gadu. Un, protams, no tā paša, teiksim, nu, tās informācijas kas un situācijas iepriekšējā gada arī šobrīd mums ir izveidota kārtība, kādā veidā tiešais viņa priekšnieks, darbinieku, teiksim, padotais, kādā veidā viņš analizē, vērtē, kā skatās uz šīm amatpersonas deklarācijām. Jautājums par jūsu vietnieku nozadzības apkarošanas jomā Kasparu Černiecki, vai viņš saglabās savu amatu? Šobrīd viņš man ir vietnieks. Un vai Laiks viņš rādīs. Piedalīsies rotācijā? Nesteiksimies uz priekšu. Vai viņš ir šos 173, jūs minētu? Nē, viennozīmīgi, ne, attiecībā par nodokļu nomaksnē. Viņš arī, starp citu, ir publiski izteicies, ka pret valsts ieņēmuma dienestu pēdējā laikā notiek organizētās noziedzības grupējuma rīkota nomelnošanas kampaņa. Vai jūs arī esat novērojis ko līdzīgu? Daļēji es gribu arī piekrist, jo viens ir to, ko jūsu kolēģi ir sižetos konkrētus, teiksim, gadījumus rādījuši un piefiksējuši. Tam nepiekrist, kad ir problēmas, kuras ir jārisina, es nevarētu, bet tajā pašā laikā, kā tas pēc tam attīstījās citos mēdījos, sociālajos tīklos un tā tālāk, manuprāt, kad jā. Jo kaut vai pieņemsim vakar, manuprāt, es arī lasīju saistībā par Skansnamos nodedzinātajām tām divām mašīnām. Manuprāt, Kaspars Cauna tika pieminēts
publiskajā un sasaist ar valsts ieņēmumu dienestu. Absurds kaut kāds. Tātad viņš nav saistīts? Protams, ar mūsu, teiksim, darbu un tādā izpratnē, kā tur ir atspoguļots, kad nē. Un tādu piemēru ļoti daudz varētu teikt. Bet šī cilvēka ieraksts sociālajos tīklos, tie Sakiet, viņi izdomāja? Kādā veidā valsts ieņēmuma dienas var reaģēt pret šiem ierakstiem sociālajos tīklos? Kāds viņus vispār vērtē, skatās? Nu jā, tas ir jautājums, vai kāds jā. Monitorē šādus te ierakstus. Bet ko valsts ieņēmuma dienas var izdarīt? Vai Kasparam Caunam ir arī šīs te tuvās attiecības ar vienu no jūsu darbiniecēm? Šobrīd vismaz manā rīcībā informācija tāda nav. Vai minot, ka iespējams organizētā noziedzība rīko nomelnošanas kampaņu vai ir nojausma, kas ir šie cilvēki, kas stāvēs tā? Strādā ne tikai mūsu dienests, bet strādā arī citas tiesības sargājošās iestādes, kas arī vērtē un attiecīgi, ja tiks iegūti pierādījumi, es domāju, atbilstoši arī rīkosies. Bet tas nav tikai valsts ieņēmuma dienests tāda izvirsīta hipotēze. Tā arī domā atsevišķi tiesības sargājošās iestādes mūsu valstī. Kuras tieši iestādes tā domā? Mēs, man ir bijušas sarunas gan arī ar drošības policiju, ar knābu man ir bijušas sarunas, tāpat tās ar Kalmēju, ar kungu mums ir bijušas sarunas, ar valsts policijas vadītāju ir bijušas sarunas. Tā tad varētu notikt, vai jau notiek izmeklēšanas tādā visaugstākajā līmenī par no, iespējamo nomelnošanu? Jebkuru informāciju, tāpat tās kā par nodokļu nemaksāšanu, arī tas, kas ir saistīts ar iestādes darbu, arī attiecīgi tiesības sargājošās iestādes vērtē. Konkrēti arī par valsts ieņēmuma dienesta tiešajiem uzdevumiem. Kā kopumā jums šķiet valsts ieņēmuma dienestam, kā veicas ar ēnu ekonomikas apkarošanu šobrīd? Šobrīd laikam mazlietiņi pārsteidzīgi ar kaut kādu, teiksim, pētījumu, statistiku apliecinātu, jo, manuprāt, 12. Maijā ir Saugas kungam jeb Zviedru augstskolas kārtējais pētījums, tad arī būs šis ārējais novērtējums, bet intuitīvi un skaitļi, kas ir mūsu rīcībā, mums liecina, ka tomēr tēna ekonomika rūk. Ļoti vēlētos straujāk, jo pieņemsim arī pirmā ceturkšņa nodokļa ieņēmuma plāns, ir gandrīz izpildīts, bet ja mēs paskatāmies salīdzinot ar iepriekšējā gada attiecīgo periodiem, 3 mēnešiem ir plus 4,2%. Nu, nav mūsu ekonomika tik strauji augoša šajā brīdī, lai būtu pieaugums 4,2. Tas nozīmē, ka arī no ēna ekonomikas kaut kas lien laukā. Un neraugoties uz to, kā arī no jūsu pieminētajā klubā, saistībā ar manu atnākšanu vai stāšanos amatā valsts ieņēmuma dienas ģenerāla direktora samazinājās būtiski jaunreģistrēto nodokļu maksātāju skaits. Šeit ir jāskatās, vai viņš ir tīrāk, šis reģistrs ir palicis komersantu. Tā ir viena sadaļa, un otra sadaļa noteikti vajadzētu pievērst arī uzmanību saimnieciskās darbības veicēja, kas neiet caur komerc reģistru, bet ka ir atsevišķi, teiksim, kur nāk un reģistrējās valsts ieņēmuma dienestā. Jūs teicāt, tātad nodokļu ieņēmuma plāns gandrīz izpildīts, par cik atpaliekam pat labam? Principā mums nodokļu ieņēmuma plāns trejos mēnešos mums nepietiek 3 miljoni. Bet tas arī, ja matemātiski mēs skatītos, viņš noteikti būtu izpildīts, jo mēs esam pamainījuši kardināli iedzīvotāju ienākumu nodokļu atmaksas mehānismu, ir lielu daļu mēs esam automatizācijai pakļāvuši, un mums ir atmaksas ir iedzīvotāju ienākumu nodoklī divas reizes vairāk, tā kā iepriekšējā gadā, plus kaut kādi 10-11 miljoni, un ja teiksim, mēs nebūtu atmaksājuši šo summu, tad, protams, būtu arī pārpilde kopsumā nodokļu ieņēmuma plānā. Un vai jūsu uzmanības lokā ir līdzīgi gadījumi kā ar restorāniem Ganbei, kad notiek nu, milzu krāpšanās ar kasas aparātiem? Viennozīmīgi, ka viņi ir, bija un arī šobrīd ir atsevišķi uzņēmumi, un to mēs arī daram un realizējam, jo Ganbei varbūt tās bija tas skaļākais, jo arī pirmo reizi valsts ieņēmuma dienests bija tik spējīgs ar savām zināšanām spēja pierādīt šo krāpšanos un kādā veidā tiek krāps, jo tā ir ļoti specifiska lieta. Nevelti arī valsts ieņēmuma dienests virzīju inicēja un paldies Dievam, man liekas, 7-8 gadu laikā tika pieņemta ministru kabineta noteikuma ar jaunajām šajām prasībām. Mēs šobrīd strādājam arī pie otra etapa, kādā veidā attīstīt, un ir nu patās arī svaigi ir izveidota no mūsu pašu iekšējiem resursiem specializēta struktūrvienība, kura tieši ar kasas aparātiem, gan ar reģistrēšanu, gan ar uzraudzību attālināt, gan ar šīm pārbaudēm specifiskajām arī nodarbojas. Valsts ieņēmuma dienas cik pa laikam veidoši organizē šādas tādas pastiprinātas pārbaudes tieši nozarēs. Tur ēdināšanas nozare, tad bija frizētavas, autoservisa. Kas ir jūsu tuvākajā plānā?
Tuvākajā plānā nozara griezumā mēs šobrīd neskatāmies. Mēs gribam vēl joprojām pabeigt iesākto to darbu un turpināsim darbu tīri izejot no riska vadības. Tas nozīmē, jo lielāks iespējamais nesamaksātais nodoklis, jo ātrāk pieklauvēs valsts ieņēmuma dienas pie komersanta durvīm.